Re, viss ēters ir te! Rudens ir ražas laiks, un tieši šajā rudens posmā jaunu dziesmu klausītājiem piedāvā dziedātājs Patriks Petersons. Dziesma Your Friends. Tevi draugi sarakstīt angļu valodā, tās mūzikas un vārda autors ir pats Patriks, bet singls producēts kopā ar Kasparu Hansonu. Patriks Petersons un ģitārists Jānis Kalniņš arī pie mums viesos. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt! Prieks redzēt ar jaunumiem, protams, pie mums. Gadalaik topā rudens, kādu vietu te ieņem? Zini, mīļākā laikam man vasara, rudens tas tā. Nu, tas augstums laikam nav priekš manis tomēr. Bet redzi, ka rudens laikā tieši iznāk jauna dziesma. Kādēļ tieši rudenī, kādēļ tieši šobrīd tāds vasaras darbs? Nu, dziesma tapa principā jau februārī. Tā kā kāds laiciņš pagājas kopš es to uzrakstīju. Kāpēc rudenī? Tā zvaigznes sakrita. ko citu pateikt, jā. Paši sarakstītā mūzika un vārdi, vai viegli tas viss savijās kopā? Zinu, šo dziesmu īstenībā bija diezgan grūti, jo es piedziedājumu dzēsu ārā un rakstīju no jauna vismaz kādas reizes desmit. Oho, mūzika tā dara? Tā ir apsveicama mērķtiecība. Jā, bet zinu, līdz vienam brīdim, kad es apsēdos, un tas, ko var dzirdēt šodien, tāpēc 15 minūtēs piedziedājums. Tā kā, pēc visām desmit izdzērtajām reizēm, 15 minūtēs tomēr var. Jā, tā kā nekad nevar zināt. Tad īstais brīdis, kad tā pareizā mūza atlidoja. Jā, tā bija. Kas ir tas vēstījums, tās domas, tās idejas, ko ar šo dziesmu vēlēs vēstīt? Nu, principā, dziesma ir par tādām sarežģītām attiecībām, par sarežģītu mīlestību. Dziesmā es saku, ka man pietiek, ka es negribu šādi izturēties, bet es tomēr gribu būt ar tevi, bet man ir grūti. Tas ir kādās personīgās atziņās balstīt? Jā, principā, viss man mūzika ir balstītas uz personīgo dzīvi. Jāni, kā jums sadarbība veidojas? Mums jau pasen kaut kā iepazināmies, un jau Patriks tur kaut kad pāris reizes atnācis arī uz privātas stundām, un mums kaut kā tas kontakts ir tā sabīdījies, un tad viņš pieaicināja. Viņš jau praktiski visas ģitāras partijas bija izdomājis pats, un tad viņš man pieaicināja, lai es studijā pārspēlēju, lai arī es domāju, ka tur jau tā jau labi izklausījās viss. Viņš vienalga gribēja, lai es tur piedalos. Laikam viņš gribēja, lai es tur piedalos. Tas ir pats desmit reizes dēļ piedziedājums, tad tu varēji nedaudz piekuriģēt arī šī ģitāras partijas, ja? Vajadzēja vai nevajadzēja? Nevajadzēja. Tur viss bija kārtībā. Es pat nezinu, kāpēc viņš tā man aicināja. Mēs ļoti gribētu redzēt, kas tad iznāk tad, kad desmit reizes izdzēšu un ar pēdējo reizi sanāk. Un tad lūdzu šobrīd. Oh, your friend. Let's go. You said to me that if it would be
things I need, the piece of you that you won't give. Why do you keep on going in and out of wanting me? I know that I can't live this way much longer, 'cause I need the piece of you that you won't give. Sing it like, oh. That you won't give. Crying like, oh, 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 'cause I need the peace of you that you won't give, that you won't give, that you won't give.